Re! Viss ēters ir te! Pēc Krievijas armijas iebrukuma Ukrainā jau vairāk nekā mēnesi veidojas plašas bēgļu straumas no Ukrainas uz dažādām Eiropas valstīm, tostarp Latviju. Karš ir piespiedis bēgļu gaitās doties miljoniem Ukrainas iedzīvotāju, taiskaitā arī Ukraiņu bērnus, kuriem Izglītības un zinātnes ministrija kopā ar pašvaldībām ir apņēmusies atrast mācību iestādes mūsu valstī, lai bērni neiekavē mācību procesu. Par aktuālo situāciju šorīt uz sarunu esam aicinājuši Latvijas Izglītības vadītāju asociācijas valdes priekšsēdētāju Rudolfu Kalvānu. Labrīt. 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 Prieks jūs redzēt šeit pie mums klātienē. Jā. Ja mēs runājam par Ukrainas kara bēgļu bērnu uzņemšanu Latvijas skolās, ko šobrīd saka skolu vadītāji arī skolotāji, kā vispār norit integrācijas procesu šo bērnu integrācijas procesu skolās, vai viss ir veiksmīgi, vai tiek norādīts arī uz kādām problēmām? Tātad, protams, tā statistika pieaug ar katru nedēļu, protams, mēs uzņemam aizvien vairāk bēgļu bērnu un ne tikai skolās, arī pirmsskolās. Protams, lielākā, nu, teiksim, tā darba nasta ir Rīgai, Rīgas direktoriem un arī īpaši Rīgas atbildīgajam departamentam, kuram tas viss jākoordinē. Taču, nu, teiksim, par reģioniem, cik mums ir informācija, nu, šīs te atbalsta vietas ir tas samērā koncentrētas. Tas nozīmē, ka novados pilsētās, tomēr tās ir plus mīnus vienas un tās pašas skolas. Nevis tā, ka 3, 2, 2, 2, 2 tur bērni katrā skolā, bet nu, 15 vienā, 17 otrā un tā tālāk. Tā, kas ir kopīga tendence šo te atbalsta menedžmentu nodrošina izglītības pārvalde vai izglītības nodaļa. Tas nav tā, ka katrs direktors dara, kā viņš vēlas un ko grib uzņemt, ko negrib uzņemt un tā tālāk. Otra kopīga tendence ir tas, ka šobrīd tomēr lielākais atbalsts tiek novirzīts skolās, kurās ir mazākuma tautību izglītības programmas. Bet, piemēram, Rīgā aptuveni 200 bērni mācās latviešu plūsmas programmās, ukraiņu bērni. Vai jums ir zināms plašāk, nu, kā viņiem veicas? Jo tiešām tie ir ukraiņu bērni, nu, skaidrs, ka viņi var mācīties ukraiņu valodā, daļa var mācīties krievu valodā, iespējams, daļai ir tik laba angļu valoda, lai saprastu, bet skolotājiem arī ir savas zināšanas prasmes un tas, kā viņi vada stundas. Nu, tās ikdienas ainiņas ir tādas, ka pirmkārt, no tā pozitīvā, ar to pozitīvo sākot ir tā, ka pirmkārt bērni iejūtas ļoti labi, gan mūsu vienaudži un kopā ar viņu vienaudžiem sadzīvo un tur nekāda, tur nezinu, bulinga vai kaut kādas citas baumas, kas te klīst apkārt tādas, nekādas nav novērotas, komunicē dažādos veidos, tā kā tur jauniešu līmenī visi kārtībā. No profesionālā līmeņa, protams, divi lieli izaicinājumi. Ukrainas izglītības sistēma ir strukturēta diezgan citādi, gan vecuma ziņā, gan klašu skaitu ziņā. Un šobrīd arī sāk parādīties saturiskas problēmas. Teikšu atklāti, ukraiņu bērni ir advancētāki. Es tieši par to gribēju jautāt, jo vakar vēzu, ka redzēju sižetu vienā ziņu raidījumā no Francijas, kur Francijas skolā mācās ukraiņu meitenīte, šķiet, ka 6. klase varēja būt, un viņi saka, jums te tik vienkārša matemātika, kas nozīmē, ka ukraiņu bērniem patiesībā tās zināšanas ir labākas, dziļākas un pamatīgākas. Tajā gadījumā. Tas ir saistīts vienkārši ar izglītības sākuma nobīdēm, ar tām struktūrālajām izmaiņām. Tas nozīmē, pie viena un tā paša vecuma, vienā un tā pašā gadā, sanāk tā, ka viņi ir tikuši teiksim, tā tālāk saturā. Bet mēs mēģinām kompensēt un risināt šo problēmu kopā gan ar ministriju, gan ar izglītības kvalitātes valsts dienestu, jā, attiecībā arī uz gala atzīmēm. Un šeit parādās otra lieta, jā, ka joprojām nekur nav pazudis jautājums, kā tomēr reāli izlikt viņiem gada vērtējums, jo tiem ir jābūt. Mēs negribam neviens, nedz viņi, nedz mēs, lai viņi, nu, kā saka, pazaudē šo gadu pa nulēm un sāk atkal kaut kad atkal mācīties no jauna. Jo mācību gads izskaņo no tā. Jā, un vēl viena ļoti būtiska, nu, jāsaka tā, nu, jau globāla problēma, kas mūs var skart, ir stāsts par to, kas notiks septembrī.
Jo jūs saprotat, ka šis jau ir pagaidu risinājums. šis nav normāls risinājums. Un tāpēc mums visiem kolēģiem sistēmā nozarē kopā ir jādomā, kā paspēt vasarā nodrošināt sistēmiskus, regulārus ģimenēm latviešu valodas kursus. Un, nu, jo tāpat kā militārajā pasaulē, kaujas pavēlēs, ir sadaļa darbības, ja kas. Un šeit ir šī darbība, ja kas, jo ja nu gadījumā mums ir jāturpina sniegt atbalsts arī septembrī. Kas ir ļoti iespējams. Tad šī tādā stilā mēs tālu nekur netiksim. Ja? Tā kā tur ir jābūt vasarai efektīvi izmantotai. Un patiesībā laika jau nav daudz, lai tā pamatīgi pielāgot sistēmu un pārslēgtos, kas nozīmē, ka visticamāk gan no ministrijas, gan no izglītības nozares pārstāvjiem, tad jums ļoti ātri ir jāsēžās pie viena galda. Un... Daudz komplimentu valsts valodas aģentūrai, tā skaitā arī zvaigznē ABC un arī, cik zināms, dažām nevalstiskām organizācijām top ļoti operatīvi, gan vārdnīca, gan materiāli, digitāli un poligrāfiski. Tā kā, nu, principā visas puses, gan naudiski, gan morāli un arī saturiski šobrīd ieguldās, bet nu, tādus reālus latviešu valodas kursus, klasiskus kursus klātienē, lai stiprinātu šo te valodas prasmi, mūsu tur to neviens PDF fails neaizstās. Līdz ar to, jā, tas ir tas, kas, par ko ir jādomā visiem kopā. Jā, daudz darba priekšā. Kāda jums šobrīd pieejamā informācija par to, cik vispār Ukrainas kara bēgļu bērnu mācās Latvijas skolās un cik mācās jūs vadītajās Iguldas valsts ģimnāzijām? Kopumā, cik es zinu, ir vairāk kā 1000. Rīgā aptuveni 600 bērni mācās mazākumtautības plūsmās. Nedaudz pāris simtam, cik man zināms, ir Ukraiņu vidusskolā. Mazāks skaits tomēr ir pirmsskolās, jo šeit tas aspekts, ko es jau vienreiz, man liekas, studijā minēju, ka tomēr pašvaldībām ir prioritāri jāsaglabā, nu, jāpiedāvā šīs te vietas bērnu dārzos nu, saviem bērniem. Un, diemžēl, nu, pēkšņi pārprioritizēt tā, ka tagad musēja stāv rindā un ukraiņu bērni tiek uzņemti pirmsskolās pašvaldībās, kur ir rinda. Tas laikam īsti nebūtu korekti. Siguldā mēs atbalstu esam snieguši 95 bērniem. Bet lielākā daļa ir skolas vecuma, nevis pirmsskolas. Liela koncentrācija tiešām ir tieši Mālpilī. Siguldas valsts ģimnāzijā šobrīd nemācās neviens, bet man ir zināms, ka piemēram Rīgas lielajās valsts ģimnāzijās pie maniem kolēģiem ir pa vienam, pa diviem ukraiņu bērniem, bet šie izcilie gaišie jaunieši tur ir tikuši uzņemti ar iestāju pārbaudījumu. Tas nav tā, ka vienkārši vai tu te gribi uzņem un lūdzu sniedz atbalstu. Tā kā, jā, arī valsts ģimnāzijas piedalās šajā, bet nu, tur, protams, tiek saglabāt zināmas spēles noteikumi. Pabeidzot tematu par izglītības sistēmu atšķirībām Latvijā, Ukrainā un tas, ko tagad arī, kā jūs teicāt, redzam, ka Ukrainā bērni tajā pašā vecumā ir zinošāk un nekā vienaudži šeit Latvijā, vai tas varbūt varētu kļūt par iemeslu vēl kaut kā pārskatīt pašmāju izglītības sistēmu, jo ir gana daudz pārmetumu veltīts tam, ka, nu, piemēram, nu, kāds varbūt, ka ar 5% ir ieskaitīts eksāmena rezultāts. Nu, es varbūt domāju, mums jāceņš būt labākiem, bet divos vārdos. Es domāju, ka mums rīt panorāmas sižetā nepietiks tam laika. Mēs jau savulaik pārskatījām obligātās izglītības sākšanas vecumu, un es domāju, ka šis saturs agri vai vēlu varētu šos te jūs minētos augļus mums nest, bet tas saturs jau vēl pilnu ciklu nav izgājis. Ja, tā kā tas jau ir tā kā trešais gads, līdz ar to nu, ir jāpagaida bišķiņu. Un, nu, vien izglītības sistēmas transformēt no citas valsts, nu, tā kā mums patīk tur Somijā, tā, tur tā, ar to ir ļoti jāuzmanās, jo nu, sabiedrība ir cita, vēsture ir cita, mentalitāte ir cita, ir daudz citu faktoru arī konteksts. Un, līdz ar to, nu, ar to pārnešanu ir tā prātīgi. Jā, tiešām mēs varētu runāt vēl šorīt vēl un vēl. Un cik saprotu, šodien plānot pedagogu darbu samaksas pilnveides darba grupu sanāksmes. Tur ir daudz jautājumu lemjami. Jā, desmitos Zooms. Jā, Zooms nu, ar ministrijas kolēģiem. Novēlēsim konstruktīvas un sekmīgas sarunas, kas pie laba rezultāta ved. Paldies, jums arī veiksmīgi. Paldies. Vislabāk. Latvijas izglītības vadītāju asociācijas valdes priekšādātājs Rudolfs Kalvāns.